Arns izskatās kā rabotņiks. Šodien mēs ar Ivaru atbraucām uz Ivara nozīmīgu upi, lai Ivara mājās nerodās lielāki plūdi par to, kas ir. Mēs iztim upes daļu, ko pagājušajā, kad atsupojām, par to arī runājām. Dzirdējāt? Tātad no rītiem neaizmirstam, vajag padiest. Igors jau riktē motorzāģi. Tas izskatās šitā. Igors riktē motorzāģi, tas izskatās šitā. Mēs izdomājam, kā mēs to darīsim. Ar divām rociņām, kas ir Ivaram un kas ir Arnim. Un mēs iztīrīsim visu šito daļu. Labi, šitos mēs varam. Mums šito te noga. Un vēl pēc brīža, kā izskatīsies. Šitā čupa, un no augšas var nolaist lejā stropes un izcelt visu to čupu ārā. Apakšā pabāžot un savalkot. Nu, paskat. Vēl čuču, un mēs būsim galā. Nu nē. Pagriezam. Benzīna zāģis sausā malkā un tilts ir ties. Vienkārši wonderful. Un tas aizņem mums ar Ivaru nepilnas 3 stundas. Tātad divatā var izdarīt tādu darbu 3 stundās un dienu pat nepazaudē. Tā kā Ivars malacis, vispār baigais mužiks, vecis ar spēku. Un ar vēdera arī, bet nu nekas, man jau var nav mazāks. Nu tā forši, nu. Upe brīva, peldējama.
var no turienes ar motorenīt mierīgi, būs super. Vai arī tā kā tilts būs tā. Bet upe ir priecīga par tādiem darbiem 100 punkti. Te pat īstā strauma neieiet, bet viņi tāpat tā griežās, jā. Galvenais, lai vidus ir brīvs un miers. Un atminieties, kā izskatījās un kā tagad. Upe tīra un viss, kas ir, viss ir salikts tur un tur. Ivars monsters. Tas bija skaisti. Un motorzāģis, tas ir bomba. Cilvēciskais spēks un vēlme vēl lielāka bomba. Nu, var sakot, jūs redzat, ja? Malka stāv, smuki salikta, sazāģēta pa normāliem gabaliem, pa nesamiem gabaliem, pa ceļamiem. Lūdzu, rekur šeit viņa ir. Braucat pakaļ. Bišķi neties pēc tādiem visiem pasākumiem, bet neko darīt. Tā tas viņš ir. Nu ko, tas arī viss. Džonsēds un Husqvarna gāž uz urā. Visiem paldies un braucat pakaļ malkai. Upe Rūja un tilts. Rūnas tilts. Aiziet, ja kādam vajag. Tātad tie, kas to visu izdarīja, bija es un Ivars. Tā kā, ja kādam vajag palīdzību, jā, zvanat. Nu, varbūt arī varam zvanat. Viņš malac, viņam arī zāģis, jā, sapcīt. Gāž uz urā. Tā vai čau.